Viena no Jēkabpils pilsētas svētku aktivitātēm bija amatnieku dišu tirgus, kas šoreiz norisinājās laukumā pie veikala depo. Organizēt tirdziņu šoreiz pašvaldība bija uzticējusi uzņēmumam, kam jau ir pieredze šādu pasākumu rīkošanā, jo Jēkabpils novada domes darbinieki ir noslogoti saistībā ar pārejas nodrošināšanu, kas saistās ar administratīvi teritoriālo reformu. Tirdziņa atmosfēru apmeklētāji vērtē pozitīvi. Tirdziņš labs? Tirdziņš ļoti labs. Iegādājāmies pirtī skaistu. Tautas dziesma? Tautas dziesma, jā. Skaista tautas dziesma. Veļau ir ļoti daudz jāskatās, veļau tikai pašā sākumā esam. Vai ir tāda svētku atmosfēra? Protams, ir svētku atmosfēra. Sākumā tur dziedātāji bija šeit, arī ir kaut kāda, kaut kas tāds notiek. Bet mēs vēl tiešām ienācām un skatīsimies un izbaudīsim tirgu. Vai kaut ko noskatījāt sev? Jā, noskatījām karotītes un koka lāpstiņas. Tas ir ikgada pirkums. Jā, pagaidām tāpat tās viena koka karota ar caurumiem. Bet mums ļoti patīk. Tiešām laiks arī ir izdevies. Priecāmies, ka nelīst. Amatnieku dištirgu varēja iegādāties ne tikai mājsaimniecībā noderīgas lietas, bet arī labumus vēdera priekam. Tojoties rudens un ziemas sezonai, aizvien lielāka interese ir par produktiem imunitātes stiprināšanai. Es esmu no Līvāniem, Līvānu ķiploks, un piedāvāju visu kaut ko no ķiplokiem. Ir gan saldi, gan sāļi, gan asi, gan kaltēti, kādas vien vēlties. Kāda atmosfēra šodien tirdziņā? Principā ļoti laba. Laiks ir patīkams, tas priecē, un cilvēki līdz ar to arī vairāk un atvērtāki, kad ir saulīte nevis lietas līdz. Tirdziņa dalībnieki bija sabraukuši no dažādām Latvijas malām, bet bija arī viesi no citām valstīm, piemēram, Lietuvas. Gandrīz katru gadu braucam uz Jēkabpili, vienīgi pagājušo gadu visu ietekmēja COVID-19 pandēmija. Jums ir ļoti skaisti svētki, Miķeļdienas gada tirgus, kur mēs piedalāmies. Mans vīrs un mēs ar grozu pīšanu nodarbojamies jau 25 gadus. Līdztekus Andelai amatnieku dištirgu bija arī atrakcijas un citas aktivitātes. Vislatvijas pozitīvisma kampaņā Atver superhit seifu, ik viens varēja izmēģināt veiksmi seifa atvēršanā, lai iegūtu 1 000 eiro. Superhit EHR ēterā katru darba dienu izskan viens seifa kombinācijas cipars, kopā ļaujot klausītājiem uzzināt pirmos 5 no 8 kombinācijas cipariem. Tādēļ dalībniekiem bija jāuzmin atlikušie 3. Daži ļāvās intuīcijai, bet citi lika lietā matemātiskas zināšanas. 3 stundu garumā aktivitātē iesaistījās aptuveni 500 apmeklētāju, bet šoreiz seifa kodu nevienam neizdevās uzminēt. Tādēļ 28. augustā Valmierā seifs būs pieejams jau ar 2 000 eiro. Līdztekus tam klātesošajiem bija iespēja piedalīties arī dažādos konkursos. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.